Tas ir beigts tanks, tā prātīgi secina mazie rīdzinieki, aplūkojot vienu no šīs dienas interesantākajiem apskates objektiem. Rīgā Kronvalda parkā tieši pretī Krievijas vēstniecībai izstādīts kaujās cietis agresoru tanks un aiz tā čakli strādā ierakumu sveču darbnīca, lejot sveci pēc sveces. Turpina Aikīnca. Lūk, šādas emocijas valda pretī Krievijas vēstniecībai Rīgā. Tur izstādīts tanks, kura nāves pļauja ir beigusies. Tas ir tāds spilgts pierādījums, kad Krievija arī ar savu tehniku viņi neko nepanāks. Es redzu tur rožu metēju. Nu, tas izskatās beigts. Un kā tu zini? Tāpēc, ka es redzu dažus caurumus viņā. Ļoti laba vieta. Man tās, ka tomēr netālu no īpašnieka. Īpašnieks arī var paskatīties uz savu tehniku, nu, lai varbūt viņi nav redzējuši, varbūt zin, kā viņiem nesanāk kaut kur aizbraukt, paskatīties. Te viņiem ir tuvu, tomēr, nu taču ir patīkamāk, ka tev tehnika stāv pie pagalmā, kā teikt. Man pašai ir trīs mazi bērni, un es nestādos priekšā, ja mums kaut ko tādu vajadzētu pārdzīvot. Vai zaudēt bērnus vai kaut vai mājas. Bet zem nojumes top sveces. Tās sildīs gan bērnus mājās, kur nav siltuma un elektrības, gan karavīrus ierakumos. Parafīnu kausē tepat, zem klājas debes. Tad kā liek ļoti daudz sveces, un tad te var ielikt, tur, kur lej tēju, un tad jālai kaut kādos trauciņos. Mēs jau palīdzētu Ukrainas bērniem un cilvēkiem, un, lai būtu siltums. Es jau visu gadu no pašu kara sākuma esmu tā kā klausījies Ukrainas ziņas, un arī, kur visu stāsta, kā, un tad arī, kad es esmu ziedojis ļoti daudz mantas. Sveču liešana turpināsies arī rīt, tāpat kā Ukrainas atbalsta pasākumi. Aiki Incolovs, Peršavits, Latvijas televīzija.